Nevis 70%, Rīgā 90% visi strādā kara rūpnīcas potenciāli. 90% no visiem institūtiem vispārējiem. Sovietu laikā, ja? Es strādāju pēdējā laikā medicīnas institūtā. Medicīnas institūta manu laboratorijas darbu finansēja kosmiskais centrs. Medicīnas institūti pētnieciskie darba tika apmaksāt no kara resora. Tā kā tas sabruk, tad ar visu sabruk. Mans darbs izbeidzās ar to brīdi, ar atmodas brīdi, man laboratorija vēl eksistēja, man vēl CEO palika. Laboratorijas vadītāji, vēl 3 mēnešus to darbu notepināja, gada beigās tas izbeidzās, un naudas vairāk nebija, viss. Un mēs strādājam karam, visa Latvija strādāja karam. Tad, ko tu runā pa vienu štrumtu atombombu, kur tā atombomba ir tikai tas tikulīts galā. Un tā atombomba maksā vismazāk. Visvairāk maksā tieši cilvēku iznīcināšanas ieroči. Kāpēc friči dzīvo samērā labi? Viņiem birokrāti ir tikpat kā mums, liekaiži ir tikpat kā mums. No algas viss ieskatījumi, noskatījumi tā tālāk tādi paši kā pie mums, bet viņi strādā ieročus ražo. Viņi ir ceturtā vietā visā pasaulē. Pirmā vietā Amerika, otrā Padomju Savienība, trešā Ķīna un ceturtā Vācija. Tāpēc viņi forši dzīvo. Bet per capita ir Zviedri pirmā vietā? Ko lūdzu? Per capita ir Zviedri pirmā vietā? Nē, bet ne jau per capita. Ir runa par to. Mēs par apjomu, jā. Mēs runājam par to, no kā dzīvo. Jā. Dzīvo mūsu civilizācijas galvenokārt pārtiek no cilvēku iznīcināšanas. Un mēs runājam par vienu štrumtu atomkārtu, kurš ir tikai viens mums pieteiklis. Un otrkārt. Bet mēs runājam par augsto atomkārtu, kurš notiek visu laiku. Ne jau par atomkārtu. Ir daudz strākāks par atomkārtu, ir Sīrija. Sīrija ir bez visa atomkara, nepārtraukta iznīcināšana, vērtība iznīcināšana, cilvēku nogalināšana, apšaušana un tā tālāk. Permanenti tiek cilvēki iznīcināti. Bet, redzi, es tevi gribētu ieteikt, ja tu vienai spējīgi, tad ir krievu valoda tev ir, jo vācu valoda tev droši vien nav. Tad viņi var būt krivies, ka viņi aizsūtīšu Eiropas bojāju. Tas ir Špenglers. Un Špenglera piesien to, savā laikā viņš bija tāds non grata, tāpēc, kad viņam piesējās to, ka Ādolfs ir paņēmis viņa filozofiju, savas valsts uzbūvē. No viens puses loģiski. Ja gribēja kārtīgu valstu uztaisīt ar kārtīgu valsts varu, tad šī filozofija tam bija pamatā. Bet šī filozofija pamatā bija jebkura civilizācija. Jebkura civilizācija ir laupīšanas rezultāts. Romas, kultūra un tā tālāk un tā tālāk. Kas ir mūsu pašu vidē, mūsu fricīši? Tas augstie fricīši, kurš sen vairs nav nekādas sakars ar fricīšiem. Baroni grāfi. Kas bija baroni grāfi? Bija laupītājais Lepkavs, kas atbrauc uz Latviju kolonizēt. Un viņi tad tika pie naudas, pie varas, un viņi samērā cilvēcīgi eksploatēja vietējos kadrus, paņēma 10. tiesu. Un pat cik viņiem bija daudz tiem, un nebija otri first blaks un trešais turu, savstarpējai kara nenotika. Viņi baigi forši uztaisīja Rundāls pilu un visu to pārējo. Veidoja kultūras centrs, tie ir bijušie laupītāji. Mīļumi, tomēr saprast. Nu, bet salīdzinot ar patreizējiem laupītājiem, viņi bija jēri? Bet nē, viņi šitie ir jēri, šitie ir galīgi jērundā. Bija jau tur asins plūda tādā veidā, tādā stromēs, nu tā kā Sīrijā un tādā, lai apmēram tādā mērogā visa Eiropa. 30-gadīgā karga laikā
divas trešdaļas cilvēki tika izkauti. Tas ir kad? Tas ir ap 1700. Gadu. 30%, 60% no Vācijas iedzīvotēm bija izkauti. Un tikai atsevišķos apgabalos bija tikai 30 iznīcināti no iedzīvotājiem. Paskaidro man vienu lietu, ko es nesaprotu. Tas ir, kā šeit varēja būt Krievijas impērija, 100 gadu atpakaļ, drusku vairāk. Bet šeit bija vācu muižnieki. Tā ir viena no tām lietām, kur lielāko daļu, es varētu teikt, nu, ir ārkārtīgi maz vēsturnieki. Es gribēju uztaisīt konferenci, startotis konferenci par Latviju, tūlīt pēc Latvijas nobeigšanas. Es pa brīvības cīņām nerunāšu, tas ir tāds fleders, ko mums iestās. Tam nav nekas kopējis ar... Īstenību. To uztaisīja Angļu, viņiem vajadzēja šito kordonu starp Padomu Savienību un Eiropu vidu atstāt kaut kādu robežu. Un tā, ko viņi ir uztaisīja, un pulkveža kalpa, piedod man, pulkveža kalpa, kas bija Krieva, ļoti spējīgs karavadons, kurš atnāca, viņam nebija darba, kā saka, un viņš atnāca, un viņš Liepājas pusē savāca tos atlikušas, kas no Rīgas, kad nodibinājās Landesvērs ar savu latviešu nodaļu, kas bija zemesats, tas ir Landesvērs turkams latviešu valoda. No tiem no Rīga, kad nodibināja Latvijas valsti, tad nāca sarkanie un viņa muka, un apmēram 80% no letiņiem dezertēja. Un sarkanē viņus noķēra un nošāva bez vādrums. Viņi bija zaķipastals, viņi bija iedomājušies, nu ir nodibināti pāri, un tie sarkanē visi, viņiem nebija ne ieroķi, nekas viņam prātīgi nebija. Un visi tie strēlnieki, viņi taču bija algotņi, vai ne? Viņi nebija algotņi, viņi bija brīvprātīgi. Viņi bija brīvprātīgi. Un tagad tas jautājums, tas trakākas ir tas, kad Kalpaks savāca tos večus, kas tur bija tādī pusē, nu, tāpat kā Krievu laikā, kas bija uz Vidzāzi letiņa aizlēdušies projām, viņam nebija ko rīt, viņam nebija nekāda iespēja, vienīgais glābiņš bija iet armijā, sarkanā armijā, karu laikā. Un tāpat... Nu, bet redz, tas ir tas pats, ka tu ej pa vēdar tiesu, tas ir algotis, tāpat? Jā, bet tagad jautājums ir tas, pavēļu valoda viņiem bija krievu valoda. Tā, viņš taču bija cāra ģenerālis, nevis pulkvadis, Kalpaks. Un tad, kad viņi no Liepājas sāka virzīties un spiest sarkanās projām, viņiem vēl nebija neviena kauja notikusi. Turpat blaks bija Landesvērieši, un viņi bija krievu formās visi. Labi, mēs tagad vēsturi neizķīdāsim. Es tikai tūlīt nobeigšu to stadiju, lai saprastu, kā tiek veidot mums vēsturiskā amcena. Bet pasaki man uz jautājumu atbildi. Kā var būt Krievijas impērijā muižnieki vācieši? Jā. Kā tas iet kopā? Nu, normāli. Toreiz jau nereiķināja, kas tev ir tautība. Kādi Krievijas impērija ir darīšanā to, kas to ir pēc izcelsmes? Kas tad ir visi lielie Krievijas karoņa, Bērings un tā tālāk? Tie visi bija vācbaltieši. 70% no augstākajiem militārām personām Krieva armija bija vācbaltieši. Un vācbaltieši nav vācieši. Kāds viņam ir sakās ar Vāciju? Viņi ienāca šeit, kad vispār tāda Vācija nebija. Tas ir murgs. Viņiem bija visdažādāk izcelt. Ja tu paņem Manteifels, kas krita uz tilta, kad viņi izzina ārā sarkanos un izglāba veselu rindu, zaķisalu bija pilna ar piedzīt ar cilvēkiem, kurš taisījās nošaut. Manteifels krita uz tilta. Manteifeļa ģints ir slavena poļu šļahta ģints. Un Manteifeļa vēl šodien Vācijā ļoti pazīstam grāfa cilts, kura runā eleganti, poliski eleganti, vāciski eleganti, franciski un tā tālāk. Tā ir vecā aristokrātijas galds. Tie ir vācbaltieši.
Žīts Eizenšteins, Mans Baltiets, Danos, kurš ir Švābu, Donors Švāba izcelsmes cilvēks, Mans Baltiets. Mans Baltiets bija Baltijas iedzīvotājs, kurš šeit uzskata, ka tā ir viņa dzimtene. Un kurš runāja vāciski, neatkarīgi no tām, kas bija viņa izcelsme. Ebels. Un tā tālāk, un vēl rindu. Nu, līdz ar to man ir paņem Herzu Franku, kas ir Izraēlā, kas ir žīdu, žīds, tarp, kā tur bija, tas bija kārtīgs Latvijas žīds, kurš arī bija vācbiltieši. Labi, šitā tēma ļoti laba, bet parunāsim tagad par tiesu sistēmu, ja? Tiesu sistēma vienmēr, kurā valstī ir represīvas aparāts. Un to nevajag nekad iedomāties, ka tiesa sistēma ir cilvēcīga. Jo tiesa balstās uz likumiem, un likumi ir rakstīti, lai pārvaldītu tautu. Saprot, lai pārvaldītu. Un līdz ar to Romas tiesība pamats, jeb tāds pamats, kā bija Latvijas civillikuma, kuru sagrozīja, izmocīja tautu, Tā nav nekāda sakara, jo ja tev tiesa var runāt par to, ja Eiropas tiesa jāmaņem, ja Eiropas tiesa šagad ir, es nezinu, viņa drīzumā pieņems, kad aizliegs kristīt bērnu, jo bērnu tiesības ir jāaizsargā. To var iedomāt, cik tālu grib iejaukties, izjaukt ģimenes kā tāds status. Otrkārt, tas pats jautājums par bērnu tiesībām. Tad tas, par ko es vienmēr runāju, ko mēģinu cilvēkiem teikt, mēģiniet savā vidē, jeb savā ģimenē, jeb savā draugu pulkā, atjaunot Latvijas mentalitāti šī ziņā, kā pirmā ziņā tev ir pienākums, un tikai no sava pienākuma izrietošās tiesības, nevis otrā. Kādas mums ir cilvēku tiesības? Ja tu esi izpildījis savu pienākumu, un tomēr neesi atdevis savu bērnu kaut kādā bērnu dārzā, kur viņi uztais par genderi, jeb par trešās kārtas pilsoni, kuriem viņam noņem jebkuru morāles princips, tad jau tu esi neizpildījis savu pienākumu. Un tur ir tas jautājums, ko tu ļoti pareizi pieminēji, ka tas ir jautājums, ko, kas jāizina pašam. Un teikt, nu, nevar, tēvam ir jāstrādā, mātei ir jāstrādā kopīgi un tā tālāk. Nevar teikt, ka tas ir jādara. Vispirms ir pienākums par savu bērnu. Bet nu, mēs esam tādā iekārtā šobrīd, ka mums pat nav sava darba augļa apmaiņas līdzekļa. Mums nav naudas, ko mēs paši pārvaldām. Tā ir cita jautājums. Līdz ar to mums nav valsts. Nerunāsim, valsts ir varas instrumentācijas. No aizmirst. Pamat instruments valstī ir izveidot darba augļa apmaiņas līdzeklis, nekādīgi. Ko paši cilvēki pārvalda. Nekādīgi. No nekādīgi. Valsts vienīgais uzdevums ir vara. Tikai. Cita jēdziena nav. Nevienā Eiropas valstī tu neatradīsi valsti, kas rūpējās par saviem cilvēkiem. Neviena. Nu, nav tāda. Bet ko tad, kāpēc tad ir pastāvs satversmes otrais pants? Ogs dievs ir žēlīgs. Satversmes otrā panktā ir teiks, ka jebkuram Latvijas pilsonim ir tiesības tikt ievēlētam parlamentā. Nē, tur ir teiks, ka vara pieder tautai. Nē, vara tautai nevar piederēt, tas ir siloģisms. Tauta nevar pati sevi pārvaldīt, jo tāds fakts nav. Valdīt var tikai par kaut ko. Bet un, nu kāpēc tad pastāv satversmes otrais pants? Tas ir teiciens, kurš nekur nav spēkā. Un nekad nav bijis spēkā. Tā ir fikcija. Nu nevar pats sevi aiz matiem izvilkt no purva. Tas ir tāpat, kā viņš auzens sevi no purva izvilkais matē. Tieši otrā, tieši pats tikai vien sevi var izkonēt un pats tik sevi var izvilkt. Nevar. No, nevar. Viss vara ir mana, es varu. Nevari. Jā, varu. Tur ir tas jautājums tā, ka tā ir fikcija.
Bet tas otrs jautājums, kam jebkuram, un tas vēl ir satversmē, neskatoties uz to, ka tas ir likvidēts. Satversmē ir raksteris, ka jebkuram ir tiesības startēt uz parlamentu. Tik tievēlētā. Latvija ir viena no retām Eiropas valstīm, kurā eksistē partija prioritāte. Nav tāda. Vācijā nav, Francijā nav, Beļģijā nav. Jā, Igaunijā ir, un Lietuvā ir tāda bijušās padomu savienības atraugs, ir, kur partija ir kaut kas sevišķis. Vācijā jebkura biedrība, Vācijā gan ir stingrāk jautājumā, Vācijā ir vajadzīgi 7 cilvēki, lai veidunātu biedrību. Jebkurai biedrībai, jebkurai apvienībai ir tiesības sastādīt listu un piedalīties vēlēšanās. Jebkurai, jebkurā valstī tas ir. Latvijā kā izņēmums ir, ka partijas, un partijas mums nav. Vai 200 cilvēki ir partija? Tu piedod 0,01% no visiem iedzīvotājiem. Nu tad, ja būtu runa par partiju, tad apmēram būtu 20 tūkstoši biedri. Nu tad tāda būtu partija. 200 cilvēki. Tu man piedod, es pats dibināju partijai, es zinu, kā ir tā tehnoloģija. Nu tam taču ir. Un tiem ir tiesības izvirzīt, tiem ir tiesības, un tā tālāk. Tas ir likvidēts, tas ir numur viens, un otrais jautājums ir par to, ka bija tiesības referendumu. Kaut gan arī tas bija sakropļots, pēc Latvijas satversmes pietika ar 1000 parakstiem, kur neviens notārs neapliecināja, priekš tā bija CDK, CVK pārbaudīt un 1000 cilvēks pārbaudīt. Nav problēma. Ir iedzīvēt reģistrs un tā tālāk. Priekš tā, jo viņi saņēma naudu, viņi pārbaudīja tas lists. Un ja tur bija kļūda, tad viņi atsvied apakaļ un tad pierakstīja, jā, kļūdījās tas mirst. Bija 10 000. Tad 10 000 ir vajadzīgi, ka partijā pašai tikai 200 cilvēki. Un nākt ar ierosinājumu. Ir vajadzīgi 10 000, tad 30 000, un tagad 500. Tātad likvidēta ir jebkura varas attieksme. Kāda ir, man bija jau plāns, zināmā mērā, atrast spēku un rakstīt Eiropas tiesai, tieslīgumu. Kad ir pārkāpta cilvēku tiesības Latvijā, bet es nevaru teikt, kad ir pateikama ziņa. Tas ir fantastiski. Ar Egilu Levi, man bija, es viņu ļoti labi pazīst, jau nevajag aizmirst. Paņem nostropi no mutas. Jā. Kad es taču savā laikā bija Lööbera, varētu teikt, Zinnes, kā es no Lööbera atradu uz Latviju pirmos 200 eksemplārus Latvijas civilietu.